Nu, tātad, mani sauc Rasa. Es esmu vispār orģināli no Salaspils. Skolā mācījos Rīgā, Liepāja gan ir mana bērnības pilsēta, man tad dzīvo vecvecāki, tāpēc man mīļ pilsēta no laika gala. Pabeidzu universitāti un tad arī izlēmu, nu, ir tas laiks pienācis. Kaut kā viss ļoti labi sakrit arī ar iestudējumu teātrī, un tad es pārvācos uz Liepāju. Tas bija pirms gadiem trim. It kā nesen, bet tā kā man te vecvecāki, tad man liekas, ka te jau viss notiek jau mūžību. Pēc profesijas es esmu dramaturģe, pamatā rakstu lugas, bet nu ir pagadījies arī parakstīt scenārijus pasākumiem vienai spēlfilmai un uzrakstīt vienu bērnu grāmatu un vēl palasīt lekcijas par dramaturģiju un rakstīšanu, rakstniecību kā tādu. Nu jā, rakstu arī Liepājas teātrim un Goda teātrim gal galā, ja es esmu šeit, tad jau jāizmanto tas, kas šeit ir. Un viņiem attiecīgi jāizmanto mani. Liepājas teātris ir tāds mazs, drosmīgs cinītis, kurš gāž lielus vezumus. Mīļākās vietas Liepājā. Nu, protams, mājas, Liepājas teātris, darbnīca. Tagad arī hot potato ļoti patīk. Pludmale. BB veika parkam tur tās kāpes, tur, kur ir tas priedītis mukās, kur var sēdēt, tur tajās kāpās tik patīk. Tad man patīk Karos tā, tur, kur ir tagad, kā nu saucās, Rietumu krasts vai tā mazā kafejnīciņa, bet man tur patīk arī pirms tur bija mazā kafejnīciņa. Parks, Jūrmalas, īstenībā visi parki, kas Liepājā ir. Nu, to spilgto notikumu vispār Liepājā, nu, jau vairs vispār netrūkst. Metalurga poliklinikā mēs uzzinājām, ka mums būs dvīņi, jo mums tā kā nebija īpaši nekāda aizdoma, ka tā varētu notikt. Un tad, kad rektorīte paziņoja, ka būs dvīņi, tad vienkārši mēs diezgan ilgi smējāmies un viss beidzās ar to, ka viņi palūdza, lai, nu, tā varbūt pietiek smieties, lai var izdarīt tālāko visu apskati. Jā, Liepāja viennozīmīgi ir piemērota vieta ģimenēm, jaunajām un netik jaunām un vispār jebkuram. Turklāt man liekas, ka arī tādiem bērniem un jauniešiem te ir tiešām visa kā gana, ko darīt. Un mēs tieši vakar aizvakar vēl kaut kad runājām, ka nu nav slikti, ka mums te sanāca tā ģimene. Negribas jau tikai no pilsētas kaut ko ņemt, gribas arī dot. Jo nu kas tad ir tā pilsēta cilvēka, kas viņā dzīvo? Tāpēc man prieks būt liepājniece. Man prieks, ka man bērni tādi ir. Šeit es jūtos kā savēja. Šeit es jūtos kā savēja.